Re, viss ēters ir te! Nevakcinētajiem Latvijas iedzīvotājiem jauni ierobežojumi. No šodienas arī visiem privātajā sektorā strādājošajiem ir jābūt Covid vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātam. Kaut arī vakcinācijas aptvere nodarbināto vidū ir pietiekama augsta. Liela daļa cilvēku, kuriem certifikāta nav, var aiziet ēnu ekonomikā vai emigrēt, tā pieļauj sociālai partneri. Bet plašāk par pārmaiņām jau tūlīt Ioza. Jā, tātad tie cilvēki, kas ir paspējuši vakcinēties pēdējā brīdī, piemēram, arī vakar, varēs turpināt darbu klātienē pat, ja certifikāts vēl nav aktīvs. Galvenais ir, lai saņemta pota ir līdz 15. decembrim. Bet visiem tiem, kas vēl aizvien nav vakcinējušies, arī privātajā sektorā strādājot, ir jārēķinās ar darba ierobežojumiem. No šodienas viņi vairs nevar pildīt darba pienākumus klātienē. Ir arī labās ziņas – vakcinācija nodarbināto vidū ir augsta, pavisam 94% strādājošo, jeb aptuveni miljonus Latvijas iedzīvotāji to ir pabeiguši. Savukārt 6% nodarbināto nav vakcinēti. Tie ir apmēram 60 tūkstoši iedzīvotāji. Ekonomikas ministrijā gan atzīmē, ka šo 60 tūkstošu vidū var būt arī COVID-19 pārslimojušie, bet vakcīnu vēl nesaņēmuši iedzīvotāji, kam ir pārslimošanas certifikāts. Un tāpat šo cilvēku vidū varētu būt daži, kuri nav vakcinējušies pēc ārstu konsīlija lēmuma. Un darba devēja organizācijas gan uzskata, ka šāds nevakcinēto nodarbināto skaits, kaut arī liels, tas nav dramatisks. Valdības lēmums noteikt stingru termiņu, droši vien, ka bija tāds motivācijas viedokļi absolūti pareizs, un mēs redzam, ka tas iedeva ļoti labu impulsu to vakcinācijas apjomu nodarbināto vidū dabūt pār šiem 90%. Bet visvairāk nevakcinēto nodarbināto ir transporta un uzglabāšanas nozarē. Tad arī seko būvniecība savukārt, jo vēl mazāks procents, bet tomēr ir arī profesionālie zinātniskie un tehniskie pakalpojumi sniedzēji. Visticamāk šos cilvēkus atstādinās no darba, sūtīs dīkstāvē vai daļu no viņiem strādās attālināti. Taču lielāko daļu gaida viens iznākums – darba zaudēšana. Un šis aspekts uztrauc Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienību. Organizācijā uzskata, ka būtu jāļauj strādāt arī nevakcinētiem iedzīvotājiem, ja viņi regulāri veiks COVID-19 testu. Tas tests varētu būt teorētiski pat 3 reizes nedēļā, bet tā galvenā lieta, ka viņš būtu lēts. Un rezultātā mums nebūtu šo darba darītāju zaudējumu konkrētā ekonomikā. Jo tas nozīmē to, ka viņi arī nodokļus nevarēs samaksāt, nopelnīt naudu. Ja, un tikmēr eksperti norāda, ka darbinieku atlaišanai vai viņu brīvprātīgai aiziešanai no darba būs vismaz 2 blaknes. Pirmkārt, daļa šo cilvēku labāku darba nosacījumu meklējumos varētu emigrēt uz citām valstīm, bet otrkārt var palielināties arī ēnu ekonomikas līmenis, piemēram, būvniecība.